Attīstoties sociāliem tīkliem, šeit ir ļoti liels iespējas mūsu valstiskos viedokļus paust arī tajās valstīs, kurās jūs dzīvojat. Jāizglīto cilvēki par to, kā strādā šie te troļļi, kā strādā roboti sociāliem tīklos, kā viņi izvēlās, ko jums rādīt un ko nerādīt. Un mēs zinām no dažādu ekspertu viedokļu, ka šeit jau notiek ne tikai komerc interešu iejaukšanās, kādas ziņas jums parādās, bet notiek arī politiskā iejaukšanās. Jo, ja, piemēram, ir kaut kāds tīkls, nu es negribu konkrēti saukt vārdā, bet ja viņš ir kādas autoritāras valsts kontrolēts, tad viņš var izvēlēties, kādas ziņas izlec, piemēram, viņu pilsoņiem un kādas izlec ne viņu pilsoņiem citās valstīs, un jūs to pat neziniet. Vienkārši jums visu laiku liekas, ka tā informācija ir objektīva, bet patiesībā jūs nokļūstat melu gūstā, un pat ja jūs nenokļūstat melu gūstā, jūsos tiek ieviesta šī šauba, un šaubīšanās jau ir pusi no uzvaras. Līdz ar to latviski vēstoši mēdī, nevis sociālai tīkli ārpus Latvijas būtu stiprināmi? Es domāju, ka šeit svarīgi ir izglītības līmenis, šeit ir svarīgi šī te mēdīju izglītotība, nevelti mums Latvijā ir šis komunikācijas, NATO komunikācijas stratēģijas ekscelences centrs, jo sabiedrība arvien straujākos tempos zaudē šo te spēju šajā gadījumā objektīvi izvērtēt informāciju. Un ir svarīgi līdz ar to, ka žurnālisti šeit nu, ir tomēr gudrāki, varbūt tās mēdīju zinībās par vidusmēru sabiedrību, viņi veido šo te aktīvo soctīklu saturu, bet viņi arī aizdomājas, kāds tam būs efekts tālāk, ne tikai uz varbūt tās šo te informācijas izplatību, bet arī uz valsti, ko viņi pārstāv.